Būdams pāvilosnieks, Edgars pirmoreiz jūrā izgājis kopā ar pieredzējušiem kapteiņiem pirms 2 gadiem, pēc 9. klases beigšanas. Tas iepaticies un tagad jau 2. mēnesi vismaz reizes 3 nedēļā, atkarībā no laika apstākļiem dodas zvejā. Nu pat nokārtotas arī stūrmaņa tiesības. Nekāda vaina nav to darīt. Arī pašam patīk jūrā iet, sērfot un tā, tā ka viss ar jūru saistīt. Bet tev ģimenē nav neviens zvejnieks? Nē, neviens nav bijis, man liekas. Nē, tētim vispār bail no jūras. Nu, ko citu darīsim? Brauks uz Angliju, kā lielākā daļa dar to. Tad kaut kas jāmēģina te darīt. Edgara zvejas kuģis Breksis ir savulaik nokalpojusī glābšanas laiva, kas pamatīgi pārbūvēta, tagad iegūsi jaunu elpu. Gadreiz, kad mēs viņu izcēlām krastā 2 gadus apakaļ, tad viņam bija tikai klājus. Nebija būdu stūrsmāju. Tad mēs uztaisījām stūrsmāju, motoru pielikām, ielikām citu margas. Pilnveidojām, varētu tā teikt. Galvenais puiša skolotājs un padomdevējs gan krastā, gan jūrā ir kapteiņs Eihvalds. Viņam darba stāžs 50 gadsimta garumā. Sirmais vīrs neslēp gandarījumu, ka tomēr kāds jaunietis izvēloties smago zvejnieku arodu, lai gan jūra ar zivju lomiem nelutinot. Nu, ir jau, ka nav nekā, un tad ir izkurināt degvielu, patērēt savus laiks. Nu, man pieņemsim, man tas laiks daudz nespēlē lovumu. Es jau esmu pensionārs, ka nekā. Tā kā kreņķi nav, bet jauniešiem jau viņi iztērē vienkārši savu laiku, neko neiegūstot, tas nav patīkami. Pirmais loms, ko Edgars pārvedis no jūras, bijušas reņģītes. Tagad jau viņa tīklos nākot arī butes un mencas. Man galvenais, kad skola pabeigt, un tad ķerties šīm lietām nopietnāk arī varbūt klāt, jo tagad cik pavasara 3 mēneši, tad jau kal jāsāk mācīties, tad jau jūrā jāiet agru, skola arī agru, un tad tā grūti apvienot tev visu kopā. Pāvilosta, kas ir vienīgā mazā osta Latvijas rietumu piekrastē, ir ar senām zvejniecības tradīcijām, kas laika gaitā diemžēl gājušas mazumā. Šobrīd piekrastes zvejā dodas 1-5 zvejas kuģīši. Sāk Dreimne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.